mūsu saule. Latvijas Bankas simtsgadēji. To projektu sadarbībā ar Latvijas Nacionālo mākslas muzeju. Izstāde vērtību zīmes. Izstādi papildina vides objekts – mūsu saule. Idejas autors – mākslinieks Artūrs Anāls. Bet šajā projektā piedalījās 900 bērni. Visas Latvijas mākslas skolas aktīvi piedalījās šajā konkursā, kā rezultātā 369 bērnu zīmējumi rotā Latvijas Nacionālā mākslas muzeja fasādi. Mākslinieki rada monētu idejas, sākot ar zīmuli un papīru. Tāpat arī jaunā paaudze. Šis ir veltījums Latvijai, bankai un mūsu visu kopīgai nākotnē. Šie 369 bērnu zīmējumi ir pārvērsti telpiskos objektos. 60x60 cm lielos zelta ciļņos. Un katrs no viņiem tiek savienots kopā, veidojot veselu vienotu objektu – mūsu sauli. Ir svarīgi saprast, kādu nākotni vēlas mūsu jaunākā paaudze un kādas ir viņa patiesās vērtības. Šeit var aplūkot motīvus par dabu, ģimeni, draugiem, ekosistēmu un pats galvenais – mieru. Pēc izstādes beigām mūsu saule tiks sadalīta. Katrs no šiem 369 ciļņiem tiks atdota autoriem. Šī saule pievelk ar savu enerģiju. Un, manuprāt, ir svarīgi, ka katrs garāmgājējs var pienākt, apstāties, paskatīties, aplūkot un aizdomāties, kādas ir viņu pašu vērtības. Šajā laikā šī saule dod man cerību.